Pašreizējais valsts prezidents Egils Levits vakar vakarā paziņojis, ka ir nolēmis atkārtoti nekandidēt uz augstu amatu. Prezidents norāda, ka pašlaik nevienam kandidātam nav skaidra vairākuma, un tāpēc, citēju, pastāv reāla iespēja, ka valsts prezidenta ievēlēšanā izšķirošās balsis būtu partijām, kuras nepārstāv Latvijas latvisko un rietumniecisko kursu. Levita kandidatūras noņemšana tagad paver plašākas iespējas koalīcijas partijām meklēt citu kopīgu kandidātu, ko pašlaik notiekošais ļauj spriest par Latvijas politisko ainu. To mēs pārnāsim ar politologu Filipu Rejevski. Labrīt. Labrīt. Kā jūs teikt, jūs skatījumā, ar ko tad īsti ir saistīta prezidenta Levita izstāšanās no pretendēšanas uz augstu amatu? Objektīvi sakot, runās patiesība. Viņam nav to balsu. Tas ir tāds konsenss, kas ir izveidojis, man liekas, arī politiskai elitei, ka balsu nav. Un tā problēma ir tāda, ka viņš pat nav satis to cīņu par tām balsīm. Jo viņš nav pacīnījies par tām balsīm. Un tas ir tas, kas jocīgākais ir, ka politiķis, kurš iet uz augstu amatu, iet tikai tādā gadījumā, ja balsis ir garantēts, bet pacīnīties nesanāk. Tur gan tāda zīmīgs tas citāds. Protams, ka ir balsis arī ārpus, iespējams, šī definētā viņa spektra, bet citai būtu naivi iedomāties, ka šo spēku balsis, tielākam par prokremliskajiem spēkiem domāts, tiktu atdotas tāpat vien, bez politiska nodoma. Tas nozīmē, tas tirgus varbūt Levita kungam vienkārši nešķiet pareizs šajā situācijā. Man sāk likties, ka vienkārši tā problēma ir tāda, ka drusku pieredzes trūkums publiskajā politikā. Ja būtu, piemēram, kandidējis uz parlamentu, tad viņš drusku savādāk attiektos pret balsīm, jebkad. Jo balsis ir balsis, tā ir pirmā lieta, un balsis zortēt. Ir īpaši, un savukārt, tie tagad būs prokremliskie, tie būs ne tādi, progresīvie slikti, ZZS ne tāda partija. Es īsti neredzu vispār pamatojumu šādiem apvainojumiem politiskām partijām, kuras īstenībā pārstāv pietiekoši liels sabiedrības grupas un strādā ikdienā parlamentā. Bet tagad iznāk, ka plašāks iespējas faktiski premjera jaunai vienotībai ir dots atraisīts rokas, teiksim, tā virzīt arī savu kandidātu. Iznāk tāda apusei izdevīga Egila Levita paiešana malā no kandidēšanas, lai varētu procesu virzīties dinamiskāk uz priekšu. Es domāju, ka tā labā ziņa ir tas, ka mēs nomainās vispār scenogrāfiju. Jo šobrīd bija sajūta, ka politiskai elitei vienošanās, ka pirmā tūra, pirmās vēlēšanas prezidenta, ka viņas tiek norakstīts, ka tur nekas nenotiks. Visi gaida otro. Un tas īstenībā ļoti arī ietekmē kandidātu vēlmi piedalīties šajā, jo mēs redzam, ka līderi, esošais prezidents vienmēr līders cīņā. Tad otrs līders, mums ir divi bija tikai. Ja tagad skaidrs, ka viņi tiek norakstīti, tad, piemēram, cilvēks, kurš tiek kandidē no vienas politiskās partijas tikai un varbūt netik ļoti zināms, bet kuram ir arī šī ambīcija un vēlma un varēšana, viņš uzreiz saka, ko es tur iešu pa statistu tajā pasākumā, kur tāpat jau visi jau ir norakstījuši. Un tas īstenībā degradē pašu vēlēšanu procesu. Bet skaidrs, ka laikas prīdis, kas paliek kandidātu pieteikšanai, šis loks strauji aizveras, pavisam īsi laiciņš ir palicis progresīvie. Šodien pusdienu laikā sola paziņot savu kandidātu. Vakar vārdu neatklāja, bet teica, ka tā ir sieviete. Raksturoja ar ļoti tādu ievērojumu pieredzi un saka, ka kandidāte būs ļoti cienīga. Jūsuprāt, vai kandidāts, piemēram, no progresīvajiem, varētu saņemt tiešām plašu atbalstu, arī valdošās koalīcijas atbalstu, ja atbilst visām tiem kvalitātes kritērijiem, kas vakar raidījumā, kas notiek Latvijā, tika uzskaitīti? Es domāju, ka tas būs sarežģīti pat, ja tas būs ļoti cienījams kandidāts, kā viņi izreklamējuši un visādi ļoti adekvāts. Tā problēma ir tāda, ka progresīvo kandidāts pārstāvēs noteikti ideoloģisko kursu. Un noteikti arī te būs saistības. Te atkal jāpiekrīt Levitam, ka prezidenta kandidāts, kurš vāca balsu, viņš arī uzņemās zināmas politiskās saistības pret tiem, kas viņu atbalsta. Viņam ir jāsaprot. Tas ir normāls politiskā procesa sastāvdaļa, ka tu runā ar vēlētāju, kaut ko piedāvā viņam, un tad viņš pa tevi balso. Vai tas ir jebkurš no mums, kas piedalās Saeimas vēlēšanās, vai tas ir Saeimas deputāts, kurš balso pa prezidentu. Un šajā gadījumā man ir sajūta, ka tas nozīmē kandidāts, kurš pārstāvēs ideoloģisko kursu, kuru pārstāv progresīvi šajā parlamentā nevar dabūt. Par daudz brīvdomības? Es domāju, vienkārši tas, tur mēs labi saprotam, pa ko ir runa. Tur būs runa par Stambulas konvenciju, viendzimumu lietām. Tas ir
tas ideoloģiskais kurs, ko šis konservatīvais parlaments visdrīzākais nav gatavs pieņemt. Runas izskanējušas arī par Edgara Rinkeviča iespējamu virzīšanu. Jaunā vienotība gan to neapstiprina, bet arī uzsver gan valsts drošības, gan ārpolitikas zināšana, politiskās pieredzes, arī priekšrocības šajā augstajā amatā. Cik ticami jums tas šķiet? Vai tas varētu būt kandidāts, kas tiešām jau ar pirmo kārtu ļauj mums nonākt līdz valsts prezidenta konkrētajam amatpildītājiem? Ļoti spēcīgs kandidāts. Jāatcerās to, ka viņš ir vienotības viens no populārākajiem politiķiem, ja ne populārākais. Viņš arī bija vēlēšanās ļoti populārs kandidāts. Viņš saņēma ļoti lielu atbalstu vienotības vēlētāju. Un šādā situācijā ir jāsaprot, ka ja vienotība virza šādu kandidātu, tādā kārš terminoloģi viņi neatmetās. Tas nozīmē, ka viņiem ir jāieguļās pēc pilnas programmas, lai savu vienu no līderiem vienkārši tā nenorakstītu, tā kā es iepriekš teicu, ka izvirzīs tur to kārtu, tad uzspēlēs pa īstam. Tad tā spēle kļūst pa īstam, jo viņi nevar tā vienkārši šādu veidu politiķi, kā butafori izvirzīt. Un tas nozīmē, ka viņiem jāmeklē balss. Viņiem jāmeklē balss ārpus koalīcijas, automātiski. Viņiem vajag daudz balsu. Tās ar progresīvo balsi viņiem cauri netikt, viņiem vajag ZZS balsu. Un tad jautājums ir, kas ir tas tā vienošanās? Kas pat šīm balsīm tiek dots? Skaidrs, ka garlaicīgi nebūs tuvākajā laikā, bet jūsuprāt, vai vispār un cik ļoti ir svarīgi tāda viena koalīcijas kopīgas piekrišanas kandidāta meklēšana un izvirzīšana? Par ko gan Krišāns Kariņš runājas, gan Egils Levits, diezgan daudz tas izskan. 30 gados mums bija tikai viens prezidents, kas ir koalīcijas balsīm iebēlēts. Tas bija Egils Levits. Tai mirklī, akal runājot ar Levita vārdiem, tās saistības, kuras tevi pret koalīciju, ir par lielām. Un tas arī parādīja viņa pieredze. Viņš apkalpoja iepriekšējo koalīciju tik stipri, kur viņi ievēlēja, aizmirstot, kad pa viņu balsos potenciāli cita koalīcija un cits parlaments. Un tas arī noved pie tā, ka reitingi sabruka un atbalsts nav jaunajā Saeimā. Es domāju, ka tā mācība ir tāda, ka prezidentam vajag labākajā gadījumā plašāku atbalstu, slēgā gadījumā vismaz stipru dialogu ar opozīcijas partijām. Tu nevari norakstīt opozīcijas partijas, ja vien nav kaut kāda ekstraordināra situācija, kad parlamentā tiešām opozīcija ir maza un tāpat ļoti tur radikāla un kaut kāda nepieņemam. Bet tāds kā šobrīd ir, kad ir gan pozīcija, gan opozīcija, un opozīcija ir partijas, kuras var būt pozīcijā, absolūti mierīga arī ar pieredzi. Šādā situācijā tev vajag atbalstu un labāk valstī būt, ka viņam ir plašāks atbalsts. Un opozīcija ir pietiekami vērā ņēmama, ir pietiekami skaļa un arī savu nozīmīgo lomu spēlējoši. Ar to noteikti nevar nerēķināties. Kā jūs teikt divos vārdos, ko sabiedrībai gaidīt, domāt, cepties? Netikties. Es domāju, ka sabiedrībai uztvert ar sapratni procesu, jo politika ir tā lieta, kuri tomēr vajag drusku iecietību, jo demokrātija vienmēr ir tāda, kur ir pa ko pacepties, bet tas ir šai gadījumā tikai uzlabo procesu kvalitāti. Labi, paldies. Paldies tik tālu par sarunu, par komentāru. Noteikti būs spraigas, interesantas dažas dienas. Un, nekas jau ar to arī nebeigsies, kad mēs uzzināsim šos izvirzītos kandidātus.